Neatkarīgi no tā, vai uzlīme uz jūsu paskastītes ir vai nav, tās regulāri ir pilnas ar nevajadzīgām reklāmām. Kādēļ tā? Veikalu bukleti, preču katalogi, dažādus sadzīves pakalpojumi piedāvājumi. Kā novēroja 4. Studija, vieniem paskastītes ir regulāri pilnas ar visa veida reklāmu, kamēr citi to pat labprāt gribētu saņemt, bet nekā. Un runa nav par brīdinošās uzlīmes tikai adresētiem sūtījumiem esamību vai neesamību. Arī bez tās dažviet pasts ir tukšs. Kādēļ atsevišķus Rīgas rajonus bezmaksas reklāmas ir īpaši iecienījušas, bet citus nē? Parasti jau klients grib šos materiālus izsūtīt ap savu veikalu tuvāk, kur viņš arī varbūt pats uzskata, kur ir viņa šis pircējs. Attiecīgi arī uz to arī mēs strādājam. Ar to sūtīšanu ir tā, ka mēs nepiegādājam tur, kur cilvēki nevēlas viņus saņemt. Ja pieņemsim tos pašus čipus, mēs iegūstam no nama apsaimniekotājiem. Ja viņi nevēlas viņus saņemt, tad mēs arī to neizplatām. Vai no jūsu piegādātājiem reklāmām ir iespējams izvairīties tikai ar šo uzlīmu, kur reklāmas nemest, vai arī jūs pilnīgi metat visās paskastīties, uz kurām nav uzlīme? Tas ir atkarīgs tieši no tā pasniegota prāta vai... Nu, mēs cenšamies ievērot. Bet nu, jāņem vērā tāds faktors kā cilvēciskais faktors, tā kā nu, dažreiz varbūt kāda reklāma var ieslīdēt tajā paskastītē, kur ir uzlīmēta. Bieži vien kaimiņš arī kaimiņu neģienas tiešā. Izrādās, piemēram, populārāko pārtikas lielveikalu piedāvājumus izplata rajonos, kuros ir noteikts skaits konkrētā zīmola veikalu. Ja tev aiz mājas stūra tāda nav, reklāmas bukletu nesaņemsi. Tas ir veids, kādā tiek atbalstītas tirgotāja lielākās marketinga kampaņas. Attiecīgi šādā veidā mēs informējam mūsu klientus, iedzīvotājus par aktuālajiem piedāvājumiem, konkrēti tajos reģionos un tajos rajonos, kur atrodas mūsu veikala. Rimi marketinga materiāls netiek likts vairāk kā divi materiāli vienā paskastītē. Pat, ja šajā konkrētajā reģionā ir attiecīgi vairāk veikalu, tad, protams, tas nenozīmē, ka katram veikalam ir savs marketinga materiāls, kurš tiek ielikts vienu klientu paskastītē. Šīs reklāmas avīzes dalās vairākās kategorijās. Ir iknedēļas reklāmas avīzes, kas saucās karstās cenas, kur ir tie izdevīgākie piedāvājumi konkrētajā nedēļā. Un tad ir 2 un 3 x veikalu bukleti, kas savukārt ir ar regularitāti reizi divās nedēļās. Un, attiecīgi, mēnesī tie izdevumu skaits, kas tiek izsūtīts uz dažādām paskastītēm visā Latvijā, aptuveni 250 tūkstoši. Vai tas ir mazā formāta veikals, vai tas ir lielāka formāta veikals. Attiecīgi iedzīvotāju skaits ir tie faktori, kas nosaka, kurā vietā un cik daudz viņas izplata. Protams, jāņem vērā, vai konkrētais piegādātājs un partneris, vai viņam maršruts arī ir iekļauts iekšā, teiksim, tajā rajonā, kas mums ir interesants. Kāda veida veikali un cik daudz to apkaimē ir. Pastāv arī iespēja mājas iedzīvotājiem vienbalsīgi nolemt, ka reklāmas saņemt nevēlas. Ziņot par to nama apsaimniekotājiem, kurš tad attiecīgi var liekt pieeju kodu vai čipu durvīm.